Sākot ar jauno mācību gadu, proti nākamā gada septembrī, vidusskolas vecuma jauniešiem Latvijā tiks piedāvāt iespēju mācīties pēc Kembridžas starptautiskās izglītības programmas. Šāda iespēja pavērusies, jo nu pat Rīgas Tehniskā universitāte dibināja starptautisko zinātņu un tehnoloģiju vidusskolu. Mēs esam nodrošinājuši 6 mācību priekšmetus, kas 3 gadu laikā viņiem tiks mācīti, kas tad attiecīgi arī ir ķīmija, fizika, matemātika un IT, plus arī 2 valodas, kas ir būtiskākās lietas, kuras būtu jāzina ikvienam nākotnes inženierim. Visas mācības notiks angļu valodā. Skolu pabeidzot jaunietis saņem starptautisku atzītu diplomu, ko atzīst tik viena labākā pasaules universitāte. Mums ir liels uzsvers arī uz personības attīstību, tātad attiecīgi ir ļoti daudz dažādu pasākumu aktivitātes un apmācības, kas dod iespēju attīstīt personību šiem te nākotnes skolēniem, kritiskā domāšana, prezentācijas prasmes un citas lietas, nu, kas palīdzēs viņiem nākotnē veidot karjeru. Skolas veidotājs stāsta, ka mācību metodes būs citādākas kā ierasts Latvijas skolās. Arī vērtēšanas sistēma būs atšķirīga. Jaunā mācība iestāde darbosies vienās telpās Rīgas Tehniskās universitātes inženierzinātņu vidusskolu. Pie mums brauc Kembridžas pārstāvi, skatījās, vai mūsu telpas ir atbilstošas programmu īstenošanas vajadzībām, vai mums ir atbilstošs aprīkojums, vai mēs varēsim tātad nodrošināt visas tās prasības. Tas ir viens. Nu, piemēram, interesanti likās, ka viņi ļoti daudz arī pievērš uzmanību tieši arī drošībai, darba drošībai, visam procesam, vai tas ir atbilstoši normatīvajiem aktiem, un vai bērni šeit jutīsies arī droši. Jaunā skola jauniešiem pavēršot plašākas iespējas inženierzinātņu un arī nākotnē biznesa jomā. Skolēniem būs pieejama visa universitātes infrastruktūra, tajā skaitā tur esošās iekārtas produktu prototipu izstrādē. Dodam iespēju viņiem sadarboties arī ar Rīgas Tehniskās universitātes studentiem, izmantot to kapacitāti, un šeit viņi iegūs iespēju attīstīt savu inovēt prasmes. Tātad attiecīgi strādāt pie dažādu jaunu produktu izstrādes pie inovāciju veidošanas, kas pilnīgi noteikti viņiem nākotnē noderēs, ja viņi vēlas ne tikai veidot savu karjeru inženierzinātnēs, bet iespējams kļūt arī par uzņēmējiem šajā jomā. Vēl jāpiemin, ka skolas absolventiem nebūs jākārto Latvijā ierastie centralizētie eksāmeni. Bet šiem skolēniem mācību procesa beigās būs jākārto eksāmeni, kurus organizē šī Kembridžas starptautiskās izglītības programma, kas tiks vērtēts starptautiski, un tas būs arī par pamatu tam, lai iegūtu šo starptautiskā dzīto diplomu. Universitātē lēš, ka nākamā gada 1. septembrī mācības skolā varētu uzsākt 15 līdz 20 jaunieši. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.